Pieslēdzamies saimas namam. Tur šodien pēdējā sēde 11. Saimas sasaukuma deputātiem. Un tur ir Madara Līcīte, mūsu kolēģa. Labrīt. Šodien aptuveni pusei saimas deputāti tiešām būs pēdējā saimas sēde, jo viņi vai nu nav kandidējuši, vai arī nav ievēlēti 12. Saimā. Man līdzās saimas ārpus frakcija deputāts Klaus Olšteins, kurš gan pats izvēlējās nekandidēt. Labrīt. Un sakiet, Labrīt. Ar kādām domām jūs atstājat saimu? Vispirms kārtām es gribētu pateikt paldies visiem tiem maniem atbalstītājiem, kur man atbalstīs visus šos gadus, jau 4 gadi aiz muguši, kā strādāju saimā, arī varbūt atvainoties tiem, kur cerības neesmu piepildījis, bet kopumā es skatos nākotnē ļoti pozitīvi, jo domāju, ka jaunā saima noteikti strādās ar daudz jaunām inicitīvām, ar daudz jauniem likumprojektiem. Tas, kā es skatos uz pavadīto laiku šeit, noteikti lielā mērā tiem darbiem, kas ir bijuši saistīti tieši man. Mēs esam pieņēmuši vien būtisku likumprojektu, kas saistīts ar cilvēku atbrīvošanu no kredītverdzības. Esam pie tā strādājuši iepriekšējos 3 gadus. Var teikt, šīs saimas pašās beigās to pieņēmuši, tādēļ jūtos diezgan gandarīts. Par savu nākotni arī jūtos, kā saka, diezgan droši. Esmu nokārtojis jau advokāta eksāmeni, tā kā turpmāk strādāšu kā zvērināts advokāts un noteikti, ka no valsts arī nepazudīšu. Gūšu to praktisko pieredzi, kas varbūt man šodien trūk, lai varētu pēc tam atgriezties politikā ar daudz lielākām zināšanām, daudz plašāku bagāžu un tās varētu pielietot jau, kā saka, daudz augstākā līmenī nekā līdz šim varbūt. Jūs bijāt 6 dombiedri, no kuriem daļa, lielākā daļa, izņemot jūs, gan arī visi, izņemot kolēģi Elīnu, izvēlējās kandidēt vēlēšanās. Sakiet, kā jūs vērtējat šīs viņa aktivitātes? Ir daudz runāts par to, kāda ir bijusi jūsu kolēģu kampaņa, par to, ka viņi varbūt ir kaut kā mānījuši vēlētājus un iekļuši 12. Saimā? Nē, nu es pirmkārt gribu teikt, ka es un viņi, mēs visi esam uzticīgi bijuši vienotībai un vienotības šiem te stādītajiem ideāliem. Arī šobrīd, ja mēs skatāmies uz tiem deputātiem, kas ir ievēlēti no vienotības saraksta, gribu teikt, ka noteikti tie darbi jau liecinās pašu par sevi un arī pagātni. Un tas, kādā veidā katrs, protams, sev cenšas pierādīt, ir katra paša cilvēka ziņā. Ja? Un, protams, ka jaunam cilvēkam varbūt salīdzinoši ar gados pieredzējuši cilvēku, kuram ir daudz plašāks paziņloks, daudz plašāka pieredze un darba pieredze, ir sarežģītāk. Tāpēc katrs izvēlas sev, var teikt, mērķtiecīgāk un rezultīvāk šo veidu, kādā piedalīties politikā. Un, manuprāt, tas nav nekas nosodāms, vairāk pat atbalstāms. Vai jums ir izdevies satikties un aprunāties ar savu galda biedru, ko jūs sēdējāt vienmēr sēž zālē Jāni Junkuru, un kā jūs vērtējat to, ka viņš ir atkāpies? Es, protams, esmu runājis ar Jāni Junkuru, un pirmkārt gribu pateikt viņam milzīgi paldies par to laiku, ko mēs esam kopā strādājuši. Un, jā, bez Jāņa Junkura nebūtu ne eiro ieviests mūsu valstī, ne tie 5 krīzes budžeti, jo mēs zinām, ka viņš, tāpat kā mēs, balsojam par šiem likumprojektiem, un ka tas ceļš nebija viegls. Tas, ko mēs esam izdarījuši pagātnē, ir tiešām daudz likumprojektu, daudz darbu izmērāms. Tas, kas būs nākotnē, noteikti tas ir jāprasa pašam Jānim Junkuram, jo, kā jau es teicu, es no politikas šobrīd, kā saka, atvados un eju darīt daudz praktiskākas lietas, lai pēc tam atgrieztos ar daudz dziļākām zināšanām. Es domāju, arī viņš līdzīgi. Paldies liels. Un piebildīšu, ka tie deputāti, kuri vēlēšanās nav kandidējuši, nevar pretendēt uz kompensāciju, savukārt tie, kuri kandidē, bet netika ievēlēti, varēs saņemt kompensāciju.